Bet provinces vadošā pētniece juriste Agnese Friedenberga iekļauta Eiropas nozīmīgāko sieviešu top 100, kuras darbojas sociālajā uzņēmējdarbībā. Ja nebūtu Agneses, iespējams, Latvijā nemaz nepastāvētu tāds sociālās uzņēmējdarbības regulējums, no kura izrādās pat laban mācās arī citas Eiropas valstis. Uldis Birziņš pastāstīs vairāk. Agnese Friedenberga par sociālo uzņēmējdarbību sāka interesēties pirms 15 gadiem, brīdī, kad Latvijā bija sākusies ekonomiskā krīze. Tobrīd grūti gāja gan uzņēmumiem, gan nevalstiskajām organizācijām. Toreiz Saeimā tika iesniegti grozījumi likumā, kas paredzēja, ka nevalstiskās organizācijas, tāpat kā komersanti, varēs nodarboties ar saimniecisko darbību un, nezinu, sniegt pakalpojumus, ražot preces un tam līdzīgu. Man likās, tas nav pareizi, tā tam nevajadzētu būt, bet un tā kā es esmu pētniece, tad es sāku skatīties, kas notiek citur pasaulē. Un atradu šādu juridisko formu kā sociālā uzņēmējdarbība. Mēs kopā ar kolēģiem 2012. Gadā uztaisījām tādu milzīgu pētījumu par to, kas ir sociālajā uzņēmumā citur pasaulē. Pēc šī pētījuma Saeimā tika pieņemts likums, kas regulē sociālo uzņēmējdarbību Latvijā. Tāda likuma nav ne Lietuvā, ne Igaunijā. Tik progresīvs likums kā mums nav arī citās Eiropas valstīs, un pie mums brauc un mācās arī citi kolēģi. Es ticu, ka mums ir jāveido ilgtermiņa instrumenti, kā var risināt sociālās problēmas. Un es zinu, ka mēs esam maza valsts, mēs nevaram cerēt uz ziedojumiem, mēs nevaram cerēt uz kaut kādiem lieliem grantu projektiem, un tāpēc tiem sociālajiem uzņēmumiem ir jāveido tas savs biznesu, jo tas ir ilgtermiņa risinājums. Agneses ikdiena paiet sabiedriskās politikas centrā Providus, kur viņa strādā par pētnieci un juristi. Paralēli tam viņa darbojas Labklājības ministrijas komisijā, kas piešķir un anulē sociālajiem uzņēmumiem šo statusu. Mums ir apmēram 200 uzņēmumu, kuriem ir sociālā uzņēmuma status, un, protams, no tā 2014. Vai no 2017. Gada, kad tika likums pieņemts, kad mēs bijām nulles pozīcijā, tas ir tāds foršs skrējiens. Arvien vairāk mēs redzam tos jaunos uzņēmējus, kas tiešām grib mainīt pasauli, un viņiem ir reāls biznesa plāns. Sociālās uzņēmējdarbības jomā laikam nav tāda cilvēka, kas Agnes un viņas ieguldījumu šīs nozares attīstībā nezinātu. Es biju tikšanās ar pašvaldību, viena no pašvaldībām, kuras bija klātesoša un ienāk Agnese, un es viņu pirms tam nebiju, es viņu nepazinu. Un likās, vai man dieviņu. Tā sajūta pirmā ir vārga un trausla un sievieta un gaišiem matiem. Mans stereotipi, protams, nostrādāja. Un tad bija pārsteigums, tas brīdis, kad viņi sāk runāt. Viņas zināšanas, viņas spēja argumentēt, kas pat tādus rūdītus, es teiktu, pašvaldības haizīvis apstādināja. Viņi vienkārši runāja un runāja pārliecinošu, viņi zina, ko viņi saka. Agnese ir ļoti koleģiāla. Draudzīga, ar viņu ir viegli strādāt, viegli komunicēt, un viņa arī ļoti, ļoti profesionāli ir. Nu, viņa var paļauties. To, ko viņa apņemās, to viņa arī izdarīs, un tur viss būs kārtībā. Eiropas sociālās uzņēmējdarbības tīkls Agnese iekļaus nozīmīgāko sieviešu top 100, kuras darbojas sociālajā uzņēmējdarbībā. Kopumā šajā sarakstā iekļauti 4 cilvēki no Latvijas. Uldis Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.